Tā. Un tad vēl vienu apartūru. Tā, visiem sveiciens. Neskat čibrieks, man tie vakar cieta čibrieks. Šodien tu esi tad, bet es gaļu nav daudz it kā. Bet domu uztaisīt pelmeņus. Man gaļa ļoti maz īstenībā ir. Forši. Es taisīšu pelmeņus, kurā būs ļoti maz gaļa. Es tā domāju. Tāda vienkārši fiška, kas uztaisīt tagad uztaisīt, jā. Man būs diez lieli pelmeņi. Šitā ir čebrieku mīkla, tikai milti, ūdens un karijs, un pipar bišķi, melnie pipar klāt, un sāls, protams, jā, un eļi bišķi eļi, bet eļi daudz vēl nevajag liet klāt, eļi daudz nevajag, pārcītas nevajag. Un tā ir tā visa mīkla, mēs pieņemsim tagad, mēram, pusi, jā, pusi mēs pieņemsim, tā, un tā, un tā dielga baliņa. Varbūt vēl pišķi. Nē, aš labi paņemsim. Nē, tas būs par maz. Es šitā, šitiek vēl gabā. Un es viņu izrūlēšu. Tā, mūdzēt, pišķi. Miklu ir ko augsta. Kad ir ko augsta, miklu būs. Tā. Tā. Un tur strādāts, es paprācu. Es uzliku mazāk pišķi spēju. Labi. Kāpēc izdomāju? Es nezinu, vispār, es nezinu, vai man sanāks pareizi pilmiņas sanāks. Es nezinu. Es neesmu skatījies nevienu mīklu kā taisa pilmiņas. Nē, es neko skatījies, vai mūžu skatījies. Un nezinu, kā taisa pilmiņas iztos. Nezinu, kas vienkārši. Es mūžā taisu pirmos pelmeņus, pats taisu pirmos pelmeņus. Mīkla gaļa vienkārši ir cūka gaļa malta, ko es nopirku klāt un palēto to super neto un sīpola klāt. Es man kā sagriezīšu to pilikšu sīpolas klāt. Iznēmā būs sīpola pildības. Nekā vajadzētu. Nē, es pa sīpola labā, es negribu pareikt ķiplokiem. Kā man tepēc saka, pārēc ķiplokiem, bet es nekiem. Tā, vajadzētu izrūlēt. Man te rūls bija. Rūls. Var izmantot pudeli arī. Var izmantot pudeli. Bet es neesmu vienu pudeli. Nomazgājies, man nevienu pudeli nav. Bet es ņemšu un gašu rūlīt. Izrūlējam. Es domāju, pēc iespējas, nu, lielāku to plānāk. Īstenībā man tas rūlīts, īstenībā rūlīt vajadzētu kaut kādu, nezinu, kaut kādu tā, bet nu, īstenībā rūlīts, sanāk šitā, izrūlē. Pie reizes es izmasēju rokas, roku masāžu. Nu, šitā gabalu vajadzētu, nu, es mums sanāktu. Sanāktu kaut kādiem gabaliņiem. Lielākiem. Nu, vajadzētu vismaz kvadrātmetri izspiestu šitā. Tā. Te ir kādi 200 grāmu gaļa iesnībā. Bet tāds mazāk. Tā, mēs ņemam tāds maskaru līdzi. Liekam. Tā. Ok. Un šitās mēs pilmenīšu taisīsim. Smiklīgi. Tā. Tā. Viens pilmenis. Redziet, pirmais pilmenis. Es te likšu šķīvīti virsū. Tā. Viņš attaisās attaisam vēlreiz vaļā. Kaut pa daudz gaļa, redzēt, bišķi mazāk. Tik daudz pelmiņos gaļa nav, cik es lieku. Vispār tā ir tīra gaļa. Tā, otrais pelmiņs. Nē, gaļa parasti tiekšā. Bišķi mazāk, tomēr. Tā.
būs ļoti daudz atriezumu būs arī. Izmēs no tādā visu. Un tā, sakrā to krivo. Tā. Ir viss skaistās tuvāk. Tā, arī tam graisam pagaišā. Redziet, šitā izstās tāda kaudze. Te varētu būt bišķi vairāk pa pusi kilogramu. Tik ūdens arī vārās. Nevārās, bet nu, drīz vārīsies. Divi pēdēji pilnīši arī. Kaut kas tu piskustējās. Un tā. Tā, vēl nevārās. Bet daļu uzpildēja jau augšā. Vēl neuzvara, bet uzpildēja. Tā kā viss notiekās. Pārējā viss lejā ir. Pielikšu to piparu spišklā, laula. Pēc kāds 15 minūtēm, es domāju, ka mēs... Uzvarēsiet 15 minūtes, un tad mēs arī ēdīsim. 10 minūtes vārīts. Mēs varam kāds vēl stundu varīt, nekas tur neizjūks. Tā kā struktūra diezgan noturīga. Un domāju, ka būs jāprovē. Labu apetīti!